Pirms mēs sākam skatīties šo video, es vēlos jūs aicināt iekārtoties ērti. Ja jūs braucat ar mašīnu, tad lūdzu turiet rokas uz stūrs un skatieties uz ceļu. Un nedariet to, ko es tagad piedāvāšu darīt. Es vēlos aicināt jūs mazā meditācijā. Tāpēc apsēdīsimies vai iekārtosimies kaut kur ērti uz grīdas vai dīvānā vai gultā vai apguļaties vienalga, kā jūs gribat. Jāposim dziļi jāelpa caur degunu un gari izelpa caur muti. Jūtam, kā pleci nolaižās zemāk. Jāposim vēl divas dziļas ielpas un izelpas. Izelpā kā nopūta. Ielpa. Izelpa. Turpiniet elpot savā ierastajā elpošanas ritmā. Ļaujiet atslābināties savam žoklim. Ļaujiet atbrīvoties saviem pleciem. Atbrīvoties savam vēderam. Un sajūtiet šo mieru stāvokli, šo klusumu, ieklausieties apkārtējās skaņās. Un uz mirkli vienkārši pievērsiet uzmanību tam, kā gaiss ieplūst jūsu ķermenī. Un kā gaiss izplūst. Ļaujies vēl prātam atslābt. Iztēlojieties, kā no jums nokrīt nost visliekais smagums, bijība, dusmas, skumjas. Jebkas, kas šobrīd jūs attur būt miera stāvoklī. Un uz mirkli vienkārši sajūtiet neko. Cenšaties neiedziļināties pārāk to, kas ir nekas. Vienkārši sajūtiet neko. Šis nekas, šis tukšums ļauj jums sajust šo mieru. Uzliksim abas rokas uz sirds centru. Piedāvāsim sev savu mīlestību. Kā apliecinājumu sev, ka mēs ļaujam sev būt tam, kas mēs esam. Ielposim trīs dziļas ielpas un trīs izelpas. Lēnām varam atvērt acis. Ok. Čau visiem šodienas video. Te atkal es, Beāte. Šodien ir tieši divas nedēļas, kopš es filmēju video katru dienu. Lieku bildi katru dienas vai Instagramā. Un es visu dienas biju mājās. Nu, jā, vakardienas pastaiga ar Indiku ārā un sastieptā mugurā. Nu, šodien var just. Ir labāk katrā ziņā, bet jā, nu, neko daudz baigi nevar izdzīt. Mazliet ierobežo kaut kādās kustībās un tā, bet
kopā jūtu to, ka viss būs kārtībā. Paldies visiem, kas sūta man apskāviens. Paldies, es saņēmu jūs ziņas. Lai atrāk dzīsti. Jā, nu es izdomāju šodien, ka es vēlos parunāt ar jums, padalīties ar jums. Es vēlos padalīties ar savu pieredzi, ar jogu, meditāciju. Jā, nu lielākai daļai jau ir zināms, ka es esmu jogas pasniedzēja. Tad nu šoreiz šajā video es padalīšos arī par to, jo ļoti daudz ziņas šobrīd saņemu savā Instagram. Kad būs, kurās dienās ir joga klātienē, cikos un kur notiek un tā. Bet nu jā, šobrīd es nevadu jogu, jo es atpūšos. Joga ir dziedinoša. Es dziedēju sev ar jogu reāli. Es esmu sev palīdzējusi, es esmu redzējusi, kā joga palīdz citiem. Un reāli arī šodien un vakar es sevi dziedēju ar jogu. Es vakar pajogoju, iztaipījos, pameditēju, paelpoju, sūtīju gaišas domas uz savu sāpīgo vietu. Un es gribētu teikt, ka tas man reāli palīdz, jo ja es nebūtu vakar pajogojusi, pēc tam, ka es jūtu to, ka es nevaru pat apsēsties normāli. Es iespējams nevarētu šodien arī neko padarīt vispār, bet nu es mājām kaut ko daudzījos ar indi, kas tā kā, jā, nu, joga reāli ārstē, jo joga nav tikai tās pozas, jā, tā nav tikai vienīgi joga, nav tas. Joga ir daudz kas dziļāks, tā ir filozofija, tas ir dzīvesveids, tā ir domāšana, tā kā mēs katrs domājam. Jā, to gluži nevarētu nosaukt par reliģiju, tā nav reliģija, tas ir dzīvesveids, jā. Smaržīgi. Jā, nu es esmu izmācījusies šobrīd yin jogu, es esmu izmācījusies hatha vinyasa jogu. Ko es esmu sadarījusi šogad vispār līdz šim gadam, ko es esmu sadarījusi tā kā jogas ceļš mans. Nu es jogu pati praktizēju kopš 17 gadu vecumā. Nu tas ir bišķi pār 10 gadus apakaļ. Plus 10 gadus apakaļ kaut kas tāds. Un es secināju to, ka joga man palīdz, jo es spēju fokusēties vieglāk. Nu jā, es vienkārši sapratu to, ka joga man palīdz virzīties uz priekšu, sakārtot domas, jo kad es jogoju, es nedomāju par kaut kādām problēmām, ar kurām es saskaros dienā. Man ir vieglāk saskatīt šīs problēmas kā pieredzi, man ir vieglāk saskatīt šīs problēmas vai kļūdas, kā iespēju attīstīties, kā iespēju darīt citādāk, jo nu, jebkurā brīdī, kad mēs kaut ko fiziski aktīvi darām, mēs koncentrējamies tajā brīdī uz to kustību, uz to, ko mēs darām tajā brīdī ar ķermeni. Mums nav laika domāt par to, ak, mans Dievs, man ir netīvi trauki izliet, nevajag gan, man vajag uztaisīt pusdienas, ak, Dievs, man ir jāizpild vēl 235 mājas darbu, un man ir eksāmens rītā. Tajā brīdī, kad mēs jogojam, mēs kustamies, mēs domājam tikai vienīgi par to, kā mēs elpojam, kā mēs izpildam pozu un tā tālāk. Ko man nozīmē meditācija un ko vispār cilvēkiem vajadzētu zināt par meditāciju? Tad, nu, meditācija nav vienkārši sēdēt lotosiņā un mēģināt neko nedomāt. Meditācija ir tieši veids, kā izprast, ko tad mēs galgalā domājam, kas ir tās domas, par ko mēs domājam, kāpēc mēs domājam. Un tiklīdz mēs esam skaidrībā ar to, ka, ah jā, man ir tik daudz domas, es viņas pārredzu, un es varu viegli tā kā atgulties atpakaļ un vērot procesu, tā kā, kas notiek manī. Tas ir spēja apklusināt to troksni galvā un saskatīt plašāku bildi. Un tieši tāpat ir arī ar jogu. Joga palīdz tavam ķermenim tā kā apklust, jo tādā veidā tavs prāts apklust. Tā jau arī ir joga. Ir tikai joga principā ir izveidota visas tās pozas, visas asanas, kuras tiek izmantotas, lai mēs varētu pēc tam nosēdēt meditācijā. Klusumā ar sevi mierā, jo mūsu ķermenis ir nomierināts, viņš ir
izvadījis ārā lieko informāciju, viņš ir izvadījis ārā negatīvo enerģiju, negatīvās sajūtas. Un tādā veidā mūsu ķermenis ir mierīgs, viņam visi neironi, nervi, muskuļi ir relaksēti un prātam ir vieglāk koncentrēties, jo asinsrite ir atjaunojusies. Mēs esam apgādājuši savu organismu un smadzenes ar skābekli, ar gaisu un līdz ar to viss ķermenis ir pabarots. Mūsu prāts ir vieglāk spējīgs atbrīvoties un ļauties asābināties arī prātam. Tad mūsu garīgajam ķermenim ir vajadzīgs šis te miers, tāpēc mūsu fiziskais ķermenis ir jāpalūtina ar šīm kustībām, tam ir jāpievērš uzmanība. Kaut kā tā. Un tagad es pastāstīšu par to, ko es esmu novadījusi šajā rudenī, ko es izveidoju projektu 5 elementi yin jogas prakse, kas ir pēc tradicionālās ķīniešu un medicīnas. Es esmu par šo runājusi arī podkastā. Podkāsis 5 elementu yin jogas projekts. Šis projekts man izveidojās, es jau sen domāju par to, kā lai es cilvēkiem nododu to meseģu, cik mēs esam ļoti sakonektēti ar dabu, cik mēs esam saistīti ar dabu, ar to, ko daba mums piedāvā. Mēs tik ļoti esam attālinājušies no tā visa, dzīvojot pilsētā un dzīvojot no vienas mājas transportā uz citu māju un tā visu laiku tikai mēs pārvietojamies no vienas telpas uz otru un mēs bieži vien pat nesaskaramies ar dabu ikdienā. Un pateicoties yin jogai, es sapratu to, kā lai nodot jau cilvēkiem, kā daba mums var palīdzēt vadīt mūsu emocijas un iepazīt mūsu emocijas, iepazīt mūsu cilvēcīgo pusi, kas mūs padara par cilvēkiem, tās ir mūsu emocijas. Un es izveidoju šo projektu, es neizdomāju visu šo, tā ir informācija, ko es iemācījos, mācoties yin jogu. No ļoti fantastisks yin jogas pasniedzējs Lindsay Nova, viņa ir no Floridas. Viņa ceļo apkārt pa pasauli un jā, vitīgi cool čikse. Viņa man ļoti palīdzēja arī brīdī, kad man bija tāds mazs tāds breakdowns, ka es nevarēju saprast, vai es tiešām daru pareizi saistībā ar to savu projektu, ko es izveidoju tiem 5 elementiem. Un jā, un tad es izveidoju šos 5 elementus un tagad, kad tas projekts ir beidzies, es saprotu to, ka man tas ir tas, ko man jāvirza tālāk. Tā kā. Un es jau nevaru sagaidīt jauno gadu, kad es ķeršos klāt turpinājumam. Joga vienkārši palīdz būt klātesošam. Tu esi vienkārši tajā mirklī un tu sāc iedziļināties lietās. Es ļoti uzsveru šo vārdu – iedziļināties. Mēs tik virspusēji mēdzam dzīvot, ka mums ir bail ienirt dziļāk vienkārši savā dzīvē, un tāpēc joga mums palīdz nebaidīties, joga mums palīdz pārkāpt pāri tām savām bailēm un ieskatīties sevī. No vienas jogas nodarbības iespējams, tev nav uzreiz atbildes uz visiem jautājumiem, bet tev ir kaut kāds ieskats, okei, es liet saprotu, kas tas ir, un vai es esmu gatavs iet tālāk. Vai es neesmu gatavs, vai arī es neesmu gatavs iet tālāk un es gribu atkāpties, jo man vēl projām baila un mums ir bieži baila atzīt to, ka mums ir baila. Jo mēs negribam baidīties, mēs taču esam pārdroši, mēs esam drosmīgi, mēs visu varam, mēs labāk nerunājam par to, no kā mums ir baila. Ne? Man, piemēram, šobrīd ir baila par to, cik ilgi man sāpēs tā mugura. No jausmas. Yeah. Es vēlējos jums arī pastāstīt vēl vienu lietu. Man ir izveidota šī te online platforma Instagramā šobrīd. Pagaidām tas ir Instagrams, bet nu, kas to lai zinu, varbūt tas beigās būs kaut kas nopietnāks. Tad es jau vairāk kā gadu,
jā, vairāk kā gadu pasniedzu jogu arī online. Tās sākumā tas bija Patreons, kur es bišķi vairāk pusgadu liku katru mēnesi, katru nedēļu nodarbības īsas jogas plūsmas vienkārši Patreonā. Un tad es pārgāju uz Instagramu, kur es sāku vadīt livestreamā nodarbības katru nedēļu. Un tad bija kaut kāda atsevišķa gadījuma kad katru dienu. Un man šis viss materiāls ir saglabāts Instagram kontā Istaba Elponas apņo. Ja jums interesē jogot ar mani, bet jūs nevar saprast, kā lai es izraujos ārā no savas dienas ritma un atrod laiku, kad jogot, un jums ir kaut kāda random brīvē laika, kad jūs varat atvēlēt savu to vienu stundu, tad man jums ir piedāvājums pievienojies manai jogas istabai Instagramā. Un šobrīd decembrī viņai es esmu devusi iespēju viņai, jums, es dodu iespēju pievienoties šim kontam tikai par 10 eiro. Kas tad ir 10 eiro savai labklājībai? Nekas. Un jums ir pieejami ap 100 video materiāli. Jā, es jaunajā gadā ar janvāru noteikti atsākšu vadīt jogas online. Tur ir pieejams jogas, jīn jogas, hatha vinyasa joga. Tur ir pieejams meditācijas, elpošanas prakses, meditācijas, jo es teicu meditācijas, jā, vizualizācijas un joga nidra un yin yasa un plūsma mēneša reizēm un, nu, viss kaut kas, gan nomierinošs jogas, gan aktivizējošs enerģisks uplifting jogas un es esmu ļoti priecīga par to, ko es esmu saražojusi šī gada laikā. Ārpēc es paskatoties uz to Instagram, es vienkārši esmu tiešām es to esmu uztaisījusi. Es esmu izveidojusi šo. Un šobrīd tur ir kaut kā 30 cilvēku tajā grupā šajā mēnesī jau. Un jūs varat pievienoties, spiežot to linku, kas ir zem video. Apmaksa jāveic savu Patreonu. Tas ir tikai šobrīd tā. Es ļoti, ļoti ceru, ka man būs mājaslapa. Un es varēšu sākt apgrēdoties. Es ļoti gribu apgrēdoties nākamgad. Es gribu savu mājaslapu un un es gribu, lai mans jogas ir jaunā līmenī. Tā kā es esmu gatava iet tālāk. Es esmu gatava radīt tālāk, ko es esmu iesākusi jaunā līmenī. Jo es šobrīd man šī atpūta dod ļoti daudz idejas. Es sāku just to, ka man nāk šīs idejas un es gribu viņas nest ārā. Tā kā drīzumā jūs uzzināsiet visu daudz vairāk. Šobrīd tas, ko es šeit runāju, nav 100% garantija, ka viss tiešām notiks tā, kā es tagad saku, bet viss vēl var mainīties, un es būšu izdomājis līdz galam. Tā kā jā. Nu, okei, okay, ir laiks atpadīties man no jums, es visu kaut ko sarunājusi jums. Es gribu pateikt lielu paldies, ka jūs sekojat līdzi, kā man iet. Šodien man bija tāda sajūta gan, ka, nu, es nezinu īsti to filmēt, es jūtos diezgan crappy, tā kā reāli pat sūdi jūtos, un es neko negribu darīt. Es uzcep ar mammu kopā kanaļu maizītes, es to nenofilmēju, es nofačēju, tā kā manā storijā būs bilde. Paskatījos televizoru, man nav mājās televizors, es skatījos televizoru šeit pie maniem vecākiem, viņiem ir televizors, tad es izmantoju šo iespēju un izskatīju televīziju. Nekas interesants. Daudz reklāmas, pārāk daudz reklāmas, bet interesanti bija paskatīties televīziju. Es pavadīju kopā laiku ar savu mammu, biju mājās, nu kaut kā tā diena pagāja. Un es esmu ļoti priecīga, ka viņi bija tieši tādi, kādi viņi ir. Tā kā tā. Ok, es no jums atvados. Šis ir tāds īpašs brīdis man. Tā, es rūpējos par sevi, jūs rūpējaties par sevi. Rūpējamies viens par otru. Es sūtu jums bučas un mīlestību un apskāvienus no manis virtuālos. Piu, piu, piu. Un tiekamies rīt. Ok, tiekamies rīt. Cerams, ka man sadzīs muguru ātrāk. Atā! Ah.